Sveiki, draugi! Es tagad esmu jums augšā. Cerams, jums nav par to iebildumu. Mēs šodien runāsim par kvadrātvienādojumiem. Tas ir valis, uz kā turas lielākā daļa no matemātikas, un tā ir tēma un formula b kvadrātā mīnus 4ac, ko atceras pēc skolas visvairāk no matemātikas jomas. Ja? Mēs parisināsim dažus piemērus, un tad mēs paskatīsimies, kā tas izskatās ģeometriski, ja? Gribēju teikt ģeogrāfiski, bet laikam tas nav pareizais vārds šajā gadījumā. Kas mums ir? Mums ir kvadrātvienādojums, kas ir vispārīgā formā ax kvadrātā plus bx plus c ir vienāds ar 0. Uzmanīgi a, b, c ir jebkādi skaitļi, un a nav vienāds ar 0. Es vairāk kārtu esmu uzsvērusi, a nevar būt vienāds ar 0, ja jūs a vietā uzliksiet 0, tas nebūs kvadrātvienādojums. Jums paliks bx plus c, kas ir lineārs vienādojums. Ja? Pirmās kārtas vienādojums. Kā mēs risinām tādu vienādojumu? Kāds ir mūsu mērķis? Mūsu mērķis ir uzzināt tos xus, jo tos mēs nezinām. A, b, c mums ir doti tīri skaitļi, bet mums ir jāuzzina, kādu xu mēs varam likt tur iekšā, lai iegūtu vienādību ar 0. Nu, kādu xu mēs tur varam ielikt, jā, lai būtu 0? Ja mums ir piemērs x mīnus 5 ir vienāds ar 0, mēs saprotam, ka x vietā ir jāliek 5, jo 5 mīnus 5 ir 0. Bet ko likt, ja jums ir kaut kādi citi skaitļi un kad jums ir vispār x kvadrātā? Tas ir tas jautājums, kas mums ir jāatrisina. Lai to atrisinātu, mums no sākuma ir jāievieš viens operators, kas ir diskriminants, kas ir vienāds, nolasot no vienādojuma, mēs paņemam b kvadrātā un atņemam 4 reizinātu ar a un c. A, b, c vēlreiz būs nolasāmi no kvadrātvienādojuma. Mēs paņemsim piemērus un jums tiks skaidrāk. Jums paliks skaidrāk. Tad xus, kurus mēs varam likt vienādojumā, mēs rēķināsim kā mīnus b mīnus sakne no diskriminanta dalīt ar 2 reiz a. Nu, es rakstu 2a. Un otra sakne ir gandrīz tāda pati, tikai mēs pieskaitīsim sakni no diskriminanta un dalīsim ar 2a. Tas arī viss. Jā, un tādā veidā mēs iegūsim šīs saknes. Paņemsim kādu piemēru. Es izrakstīju sev, jūs lūdzu nedusmojieties, ka es skatos. Es špikoju no sevis. Tad mums būs piemērs 4x kvadrātā plus 12x plus 5 ir vienāds ar 0. Redzat, mums ir dots x kvadrātā, mums ir jāsaprot, ko mēs varam x vietā likt, lai būtu vienāds ar 0. Kas tas ir par skaitli, jo šeit uzminēt ir diezgan grūti. Tas, kā mēs darīsim, mēs no sākuma noteiksim, ar ko ir vienāds a, b un c. Jūs, protams, jau sapratāt, ka a mums vienmēr ir tas, kas stāv pie x kvadrātā, tas ir 4. Pie b mums stāv pie x, pirmajā pakāpē tad 12, un c mums stāv pie x 0. pakāpē, nu, jeb tas ir brīvais loceklis, tas ir 5. Rēķinam diskriminantu. Diskriminants ir vienāds b kvadrātā, tas ir 12 kvadrātā mīnus 4. 4 šeit būs vienmēr, ja? Reizināts ar 4, kas ir a, un reizināts ar c, kas ir 5. Tas ir 144 mīnus 5 reiz 4, 20, reiz 4, 80, jā, mīnus 80, tas ir 64. Rēķinam mūsu xus. Pirmā sakne mums ir mīnus b, tas ir mīnus 12, mīnus sakne no diskriminanta. Es uzreiz aprēķināšu, tas ir 8, ja? Jo sakne no 64 mums ir 8. Un dalīt ar 2 reiz a, kas ir reiz 4. Tas būs mīnus 20 dalīt ar 8. Nu, mēs varam pārveidot, ja, ka tas ir mīnus 2,5. Un otra sakne mums ir mīnus 12 plus 8 dalīt ar 2 reiz 4, es reiz rakstu 8. Tas ir mīnus 12 plus 8 ir mīnus 4 dalīt ar 8 ir mīnus 0,5. Mīnus 0,5, nedusmojieties. Mīnus 0,5. Tas ir atrisinājums, ja? Ja mēs tagad pamēģinātu ievietot šajā vienādojumā šīs saknes, mums būtu 0, ja? Ja mēs veiktu pārbaudi, ka 4 reiz mīnus 2,5, otrajā plus 12 reiz mīnus 2,5 plus 5, tas būs vienāds ar 0, ja?
Mēs to varam aprēķināt, bet mēs ar to tagad nenodarbosimies. Un otrādi, ja mēs ievietotu x vietā mīnus 0,5, mums arī būtu vienādība, ka tas ir vienāds ar 0. Ja jūs ievietosiet jebkuru citu skaitli, vienādības ar 0 nebūs. Tā, tas ir skaidrs. Varbūt tagad paskatīsimies, no kurienes šos skaitļus, mīnus 2,5 un mīnus 0,5, kur mēs tos varam atrast reālajā dzīvē. Jūs strīdēsieties, ka tā tāpat nav reālā dzīve. Es ieiešu Desmosā, kas ir grafiskais kalkulators, tas ir bez maksas, jūs rakstiet desmos.com. Un mēs uzzīmēsim attiecīgo kvadrātu funkciju, ja? Mēs zīmēsim to tādā veidā, ka mēs nulles vietā rakstīsim y, pārrakstīsim to izteiksmi 4x kvadrātā plus 12x plus 5 un rakstīsim, ka tas ir vienāds ar y. Es rakstīšu y ir vienāds ar 4x kvadrātā plus, tā es atkal norakstu no sevis, plus 12x un plus 5. Skatieties, šī funkcija šķērso x asi, horizontālo asi, punktos, mīnus 0,5, x ir mīnus 0,5, un otrais punkts, x ir mīnus 2,5. Tas ir tas, kur mēs redzam šīs saknes. Ja? Vēlreiz kvadrāta vienādojuma atrisinājums ir x koordinātas, kur funkcijas grafiks krusto x asi. Ja? Tieši tāpēc šeit ir 0, jo mēs atrisinam, jo mēs meklējam funkcijas nulles. Lūk. Paņemsim vēl vienu piemēru. Es patīšu uz leju. Divi x plus x kvadrātā ir vienāds ar 8. 2x plus x kvadrātā 2x plus x kvadrātā ir vienāds ar 8. Tagad skatāmies, ar ko mums ir vienādi koeficienti a, b, c, bet uzmanīgi. Kvadrāta vienādojums vispārīgā formā ir vienāds ar 0. Mūsu gadījumā mums ir vienāds ar 8. Ko mēs daram pareizi? Pārnesam visu uz vienu pusi. Un mums sanāk 2x plus x kvadrātā mīnus 8 ir vienāds ar 0. Tagad kopā. Ar ko ir vienāds koeficients A, ar ko ir vienāds koeficients B un ar ko ir vienāds koeficients C. Es tagad nerunāšu, jūs pierakstiet paši, un tad salīdziniet, vai jums ir tādas pašas atbildes. Vai jums sanāca, ka A koeficients ir 1, B ir 2 un C ir mīnus 8? Ar ko es esmu saskārusies? Es esmu saskārusies ar to, ka skolēni vienkārši raksta visu pēc kārtas. Viņi raksta, ka A šajā gadījumā būs 2, B ir 1 un C ir mīnus 8. Kāpēc viņi tā dara? Tāpēc, ka domā, ka koeficients A tas ir pirmais skaitlis, ko mēs redzam vienādojumā. Tas ir nepareizi. Koeficients A ir koeficients, kas stāv pie x kvadrāta. X kvadrāts var stāvēt pats pēdējais saskaitāmais. Vienkārši mūsu pierastā forma ir tā, ka tas ir rakstīts pirmais. Bet jūs atceraties, jā, ka saskaitīšanai mums nav svarīga secība. Līdz ar to vienmēr skatieties, vai jūs pareizi atrodat tos koeficientus. ABC ir atrasti, diskriminantu aprēķināsim, tas ir 2 kvadrātā mīnus 4 reiz 1 reiz uzmanīgi mīnus 8. Tas ir 4, mīnus 4 reiz 1 ir mīnus 4, mīnus 4 reiz mīnus 8 ir 32, tad plus 32. Diskriminants ir 36, mēs jau zinām, ka sakne būs 6. Rakstam x1 mums ir mīnus b mīnus 2, mīnus 6 dalīt ar 2 reiz 1, tas ir mīnus 8 dalīt ar 2, tas ir mīnus 4. Un otra sakne mums ir mīnus 2 plus 6 dalīt ar 2, tas ir 2. Uzrakstīsim šo vienādojumu, paskatīsimies Desmosā. Jā, vai mums sanāca saknes mīnus 4 un 2. Tā, es atkal špikoju no sevis x kvadrātā plus 2x plus 8. Šo nerādīsim. Mēs redzam, ka krusto x asi punktos ar x koordinātām mīnus 4 un 2. Tas ir tas, ko mēs arī ieguvām, ja mīnus 4 un 2. Tāda lūk tēma kvadrāta vienādojumi.
Pēc tam 10. 11. klasē, kad jums būs logaritmi, jums varētu būt, piemēram, logaritmas kvadrātā mīnus 2 logaritmi plus 16 ir vienāds ar 0 un tā tālāk. Ja? Vai arī ar eksponentiem mēs varam strādāt, izmantojot kvadrātu vienādojumu. Ļoti bieži, ja, tas tā ir, ka beigās mēs varam atrisināt vienādojumu, kurā no sākuma stāv kaut kas ļoti, ļoti briesmīgs un biedējošs. To mēs varam atrisināt, izmantojot kvadrātu vienādojumu. Tāpēc šī tēma ir jāzinām ļoti, ļoti labi. Lūk, es ar jums nešķiros. Mēs ar jums vēl tūlīt pat citā video. Mēs atrisināsim teksta uzdevumus, izmantojot kvadrātu vienādojumus. Viss. Atā!